Re, viss ēters ir te! Bet šodien pie Rīgas dzemdību nama bija baloniem greznotu mašīnu, ziedu un fotogrāfiju diena. 32 bēbīšu pirmais izlēdums, jeb mājās izrakstīšanas diena. 18 puisīši un 14 meitenītes. Tostarp dvīnītes izvēlējās pasaulē nākt tieši 5. oktobrī. Un tas ir absolūti šā gada rekords. Un stāstā Ikīnca. Mammas Kristīnas rokās mazais Rafaels Saldu Čučs. Viņš ir viens no 18 puisīšiem un viens no kopumā 32 bērniņiem, kas Rīgas dzemdību namā piedzima 5. oktobrī un parūpējās par absolūtu 2-gadu rekordu. Viņš ir mierīgs, ļoti gaidīts. Mazākais brālis lielākajam brālim, kas gaida mājās. Jau. Un, nu, kā mēs tādi, viņš laimīgs cilvēks izauga. To, ka šāds rekords sasniegts, Kristīna uzzināja tikai vēlāk. Tas, ka mums teica, kad nu, nodara pilna, es domāju, kā pilna, es tā, nu labi, bet nu, jā, pēc tam arī sapratu, kāpēc pilna. Visiem Covid bērniņi dzimst. 5. oktobrī nebija pilnmēnes vai kāds cits racionāli vai irracionāli skaidrojums cēlons. Tiesa, visi mazulīši ieņemti janvārī, kad spēkā bija komandanta stunda un naktīs bez īpaša iemesla uz ielas atrasties nedrīkstēja. Tajā laikā bija lockdowns. Nu, ja tikai šādi būtu lockdown un pandēmijas efekti, tad mēs būtu ļoti priecīgi. Šogad jūlijā šeit piedzima 537 bērniņi, septembrī 532. Oktobra rekordi vēl top, bet 5. oktobrī 32 mazuļiem, tostarp dvīņu meitiņām, turpmāk būs rekordistu dzimšanas diena. Nu, kā vesela klase. Aikīnci Voržbickis, Latvijas televīzija.